varu pastāstīt vienu gadījumu, kad Oļegs Znaroks vēl bija ja, tur kapteins un visi rulēja, nebija treners, bet tieši bija kapteins statusā. Spēlējušies treners. Jā, bija, viņš vienreiz izcita bonusu spēlētājiem, kurš nemaz netika uz čempionātu. Jā, un tas bija Aleksandrs Šeškovičs. Satrots, viņš pārbauda spēle, viņš bija reāls tā kā kandidāts, ka brauks un pārbauda spēlē. Viņam nu, iešķēla un izsita žokli, nu, rīktīgā ripa, jā, un viņš dabūja, man liekas, to pašu bonusu, ko vispārējie dabūja par to sasniegumu. Es atceros, tas gadījums gan bija tāds, ka viņš pats atdeva piespēli caur centru un pats likās zem tanka, lai to glābt. Viņam tur iznes ar ripa trāpīja par žogu, tas bija, nu, viņš netika uz pasaules čempionāta dēļ tā. Jā, bet nu, tas bija Oļegs.